Šajās nedēļās, kad bija paši jaunākie un turpinājumā, kad būs, nemaldos, 10, 11, 12 vecumi. Aktīvi, Rīga līdzjutēji. Un šeit bīstam epizodu un bumba vārtos, bet pacelt līniju tiesneša Karodziņš. Ciets arī Pinčuks sadursmē. Pusē maz iesaistījās spēlē. Jā, nu šeit aizmugura, ja, un turklāt arī vēl sadursma ar vārdsargu. Jā, nu šeit aktīva cīņa. Ātrākais vai viens no ātrākajiem mačiem šajā sezonā. Rīdzinieki tagad ieņēmuši laukumu vidusdaļas. Vais flanks, laba piespēle brīvam spēlētājam. 20. numurs Grimaldo. Kopā ar pēc salīdzinoši tālā ceļojuma un agrās spēles Rīga FC un gūst pirmos vārtus šīs dienas mačā. Pabeigt nospēlē droši īsti pie bumbas mājnieki šajā līdz šim. Noteikti Rīga FC tiešām sniegums ir iespaidīgs, sastāv dziļums jūtams. Tālāk uz Ngondā. Ankrā. Balsta pussarga pozīcijā. Ankrā. Maldu. Ankrā. Sikiera iespēlē viltīga papēdīt. 25. Glodi Ngondā. Balsta pussarga pozīcijā 40. Ahmeds Ankrā. Vidējā līnija 11. Braians Peņa. 8. kuri ir ar 4 kartītēm. Džeriņš viens no tiem. Tāds nogriezens ar vadošiem trīniekiem. Vadošo trikumā man te no dažādiem avotiem sasmēla informācija par Galo. Ka viņš tik ātri vēl pieeja priekš Rīga FC ir tāds jau komfortabls pārsvars. Ieguvuši to pirmā puslaika kompensācijas laikā. Pie 1-0 noteikti tāda aktivitāte būtu bijis jāsagaida. Stūris. Šāds tāds pretspars tiek izrādīts. Protams, iniciatīva pieder Rīga FC. 2 gūti vārti. Tam ir apliecinājums. Diezgan tādi baudāmi goli laukumā. Pietaupīs turpmākām spēlēm. 2 spēles bija, bez pieminētās Albānijas bija vēl arī pārbaudas spēle. Ar Azerbaidžānu 0-0. Tur Jurkovskis jau kā centra uzbrucējs ik pa brīdim sāk darboties. Jā, atstāja laukumu, tā ka šie spēlētāji savu